ir nakts, tūkstots reižu garām paiets. Tūkstots reižu sākts, tūkstots sapņu vējā palaists. Tūkstots reižu sāp, tūkstots tumšu ānu kalo. Labdien visu mājās! Tiekamies jaunākajā fantasy podcastā. Nu jau pēc Ziemassvētkiem, priecīgs visiem šo te aizvadīto svētkus, vēl nu jaunos un jaunais gads, visa rasola pēdējā jāpēd vispārējais, bet mēs laižam nu jau pāri pusē esam fantasy regulārajā sezonā. LFL sakarā tieši mums jau ir pavadīt 9. Nedēļa, nu jau 10. Iet, kausa izcīņā, otrā kārta ir pavarēta, komandas daudzas ir izslēgtas, palikušas nu... Īstībā pamaz no elites, daudz no līgas vidusdaļas, viena vēl no 7. Divīzijas, kopumā divas no kvalifikācijas 12 komandām vēl turpina 3. Kārtā, un tie, kur pārreiz 3. Kārtu, tie iekļūs fināla 16. Kas nākamdēļ jau kāpāsies savā starpā. Tā kā par kausu listīņu noteikti kādā no nākamajiem podcastiem, kad tuvosimies, būtībā nākamajā kārtā jau slēgsimies iekšā kārt kārtīgi, pastīsimies kaut ko plašāk par to, bet šodien vēl riņķi jāiziet visām divīzijām. Pēdējais aplis mums ir palicis ar 7. Divīziju. Viena grupa, kā tad viņiem iet, kas ir spēcīgi, kuriem iet no rokas, kuriem traumas un vispārējais, bet par to jau, nu tad mūsu podcastā arī jums kopā būšais Armands un laižam gaisā. Pirms mēs laižam gaisā noteikti novērtēši, ja varēsiet uzspiest šim te video patīk un pieabonēsiet mūsu kanālu, mēs būtu ļoti priecīgi, ja mēs līdz sezonas beigām savāktu 500 abonementus. Tātad pirmais, ko mēs skatāmies, ir tirgus, tirgu, tad Sextons ar visiem Kionda Džordžiem, ar reku pat Horton Stalkers bija ārā ar traumu, tagad it kā netiek pie minūtēm, it kā trauma, nu, viņš nav tik labs, lai tas nebūtu, lai tos nevarat uzsīt pa meliem, bet varbūt arī ir kaut kā trauma mazā bijusi, bet atpakaļ ir Kionda Džordžs, bet Colin Sextons turpina vēl iet start 5, tā kā, nu, šie procenti vēl ir noteikti attaisnojumi, bet mani noteikti nepārsteigts tāks, ja... Pēc nedēļas, pēc kādām divām, trijām sliktākām spēlēm, Colin Sextons būs atpakaļ metams uz free agentiem, uz streamera pozīciju, bet pagaidām viņš ir karsts, redzam, 49%, jau pusi no ESPN līgām viņš ir iekšā. Kopumā gan jāsaka, ka tie procenti šonadēļ nav īpaši nekāda, ka nelac ārā, ka tur kāds super daudz ir paņemts, diezgan tādi sabalansēti, nav tur pats mitos, reku pat vienam paņemtajam. Tā kā skaidrs, ka nekādu super talentu nav izcelti. Trace Jacksons Davis varēja būt viens no tādiem, bet nu skaidrs, ka to garo, lai gan viņi nav neviens superstāri tajā Golden State, bet tomēr Sarič, tomēr Lunis, tomēr Kuminga, būs atpakaļ Draymonds Greens, nu tās minūtes tur viegli nav sadalīt. Treisam, Jacksonam, Davisam, es domāju, viņš pēc gada diviem būs, ja ne Golden State, tad kaut kur būs noteikti kaut kādu pietiekam zolīdu lomu, priekš tā, ka viņš tīpaši ir otrā raunda picks draftā, bet pagaidām bija pāris mači, kur viņš, tas būs pēc sajūtām, ja viņam ļoti aizies mač, es domāju, ka Kers daudz netramdīsies un liks viņu priekšā Šaričam un Lūnijam tajā mačā, bet ja viņam bišķīt neaizies, tiem čaļiem aizies, Jacksonam būs grūti kaut ko izkapāt, tīpaši ar Grīnu atpakaļ. Redzēm bija 25-29 minūtes, bet pēdējās jau ir 18-15 minūtes mačā, tā kā nu, Treisam Jacksonam Davisam būs, ir īpaši rūkīgi gadā. Es vēl viņam ļoti neuzcētos izņemot labos momentos un vairāk kā par streameri. Isaiah Hartenšteins joprojām turpina kāpt augšu, jau redzam pie 20%, man čils Mičels Robinsons visticamāk, nu es dod 90%, kad viņš nebūs visu fantasy sezonu, tā kā Hartenšteins lai nu kāda būtu produkcija katrā no mačiem, bet minūtes būs, un kaut kā to viņa grīdu mēs apmēram visi zinām jau, ko viņš var iedot, kas ir pietiekami zolīdi. Kobijs Vaits, šie ir tādi vecāki dati, tie ir par pagājušo nedēļu, saprotam, jo šonedēļ Kobijs Vaits ir nosēdies. Pastāmies, kā viņš meca kādiem procentiem, tie ir ap un zem 40% no spēles, gan no trociņa sudīgi metis, gan aizsardzības nav bijusi. Nu, Kobijs Vaits bija skaidrs, kaut kad nosēdīsies, tas ir pienācis, vai ilgtermiņā, vai nē, to es nepateikšu, bet skaidrs, ka tādās debesīs, kā viņš bija reāli, nevis reāli, bet viņš bija pirmā raunda spēlētājs, nedēļa divas, bet bija. Un sēdīsies, bet pagaidām viņu vēl menedžeri ņem uz veciem lauriem vai uz atgriešanās lauriem, kas būs, to mēs redzēsim. Tajus Jones karsts, arī ļoti karsts pa pirmo pāris raundu piku spēlētājs, raundu spēlētājs pēdējās nedēļas. Te bieži piesauc sell high,
Nevar iebilst. Es domāju, tas arī ir sell high, tīpaši tā ar Vašingtonas komandu, kur tu neko šobrīd nesaproti ar minūtēm, ar rotācijām, ar uzvarām, zaudējumiem, jaunie, ne jaunie spēlē, ko treidos, ko netreidos. Protams, tā ar nākotni mums jātaisa fantasyā, jābalstās vairāk uz to, kas notiek tagad un nevajag tur plānot, cerēt un zīlēt. Bet Tyus Jones, ja tu vari pārdot par top 50 spēlētāju stabilu, es mēģinātu treidot par kaut ko zemāku par top 50, varbūt pat, ja tas nav tāds kaut kas super čals, kam tu tici, ko treidāt var dabūt, es domāju, to ar viņu var braukt arī tālāk. Herbs Jones turpiniet startā, bet viņš ir pazudis. Trace Murphy's iespējams ir kaut ko pajauts nākot no soliņu. Herbs Jones ir tīri defense čals, kurš pagaidām netranslēja to statiem. Stat ir tukš pēdējās spēlēs, minūtes arī brīžiem paslīdīja lejā, ja tas mači viņam neiet labi. Herbs Jones tādā brīdī ir tukšs fantasyā, un menedžer to arī dara, 15% ownershipā. Shadon Sharps nedaudz neliela trauma, bet arī paša produktivitāte ir ievērojami kritusies. DeAntonis Meltons arī maza trauma, izlaiž Ziemassvētku maču, bet arī viņa produktivitāte. Viņš no tādiem stabilajiem, it kā pamat piecinieku spēlētājiem, visā līgā ir viens no tādiem snieguma ziņā nestabilākais, jo nu, viņam patiešām viņam ir labi momenti, zinām vēsturiski, viņam ir izcili aizsardzības momenti, bet viņam kā vienmēr piešķir pieviļ procenti un vienkārši, nu, grūti teikt, cik viņš ir labs vispār vērtējums izcilā komandā. Es domāju, ka viņam būtu jāiet izcilā komandā noteikti no soliņa. Es pat kā sixth-mans nebūtu pilnīgi nevaini, bet pamat piecniekā viņš man prasās kaut kas stabilāks. Vēl viens Tobias Harris kaut kāds, varbūt mazāks, bet Meltons man arī kaut kā nepatīk tā viņa nestabilā spēle brīžiem. Bet par visu pārējo visu cieņu. Viņš ir izkapājis arī, padomā, kur viņš bija otrā raunda piks uz kaut kādiem minimāliem līgumiem, un tagad viņš startā visu cieņu Meltonam, ko viņš savā karjerā ir sasniedz, bet fantasy ir bišķī cits stāsts. Nav tas, ko no viņa gaidīja varbūt pirms šīs sezonas. Kaut gan nav nomars tik slikti. Asars Tomsons Detroitā minūtes ir lejā. Kas to, lai zinu, kas tur notiks, bet pagaidām ar viņu īpaši nereiķinās tuvākajās nedēļās un iepriekšējās nedēļās. Dereks Laivlīs izlaida traumu, ir atpakaļ, it kā nekas nebūtu noticis, un Dereks Laivlīs griežam iekšā, ķeram cietie kaut kur mētājās, LFL-ā ir jāsavāc. Grupa galdā, 7A, Gulbenes čempioni augšā, 50-31, apakšā Rīgas sapņu komanda. Visi menedžeri cīnās, kā pājās, nav neviens padevies, tas ir pirmais, kas jādara, jāmin. Šī ir viena no grupām, it kā 7, ko jūs minējis iepriekš, bet tas nav rādītājs. Viņi visi ir zinoši menedžeri, tur, kad viņiem sarakstīties, sarunājies, tu redzi, ka viņiem funkcijas ir, viņi ņemā domu, viņi savās čomu līgās ir pa augšu ņēmušies un tā tālāk, ar ko piemēram trešā, jeb otrā vieta grupā Rīgas Moto ir viena no divām kvalifikācijas 12 komandām, kas vēl turpina kausa izcīņā, ir tātad trešajā kārtā iekļuvuši, otra ir Tukuma 94ers no sastās divīzijas, kur no kvalifikācijas izkapājušies, kur jau izsita vairākas kārtas cauri, tā kā tas jau vien parāda kaut ko par šo grupu, un viņš tik un tā ir tikai otrais grupā, un tur nav pat tik pārliecinoši. Gulbenes čempioniem visiet kārtībā, viņiem 5-4-0 uzvara, šajā grupā pagājušā nedēļā nebija lielu uzvaru, 6-2-1 bija lielākā, viss pārējais bija ar 5 kategoriju uzvarām vienai no komandām. Gulbenes čempioniem patiešām visi iet no rokas, visi kārtībā uzvara spraigā gan cīņā, es teiktu, ka nedēļas sīvākajā duelī rezultāti bija ļoti cieši līdz pat pēdējā naktī, un 5-4-0 beigās sasiet MXM Spurs. Otrs duels, ko gribu izcelt, ir Barnsley Devils pret Rīgas sapņu komandu, kur tas rezultāts bija pārliecinošākais, arī A deviziņā bija diezgan interesanti, cieši, it kā lielākais pārsvars beigās, bet tik un tā, nu Rīgas sapņu komandai kā neiet, tā neiet, nesakrīt daudz, kas viņš noteikti ir spējīgs menedžeris, bet pagaidām nu kaut kas no rokas neiet. Par free agentiem Ogres ogotā es pat pieminēju vesels divas, man patika, pa pēdējām nedēļu pusotru divām viņš ir paņēmis Brandon Pajemski no Golden State, kurš iet startā, dod 11 brīžiem asists un labus rebus un pietiekam labu procentu, viņam padaudz kļūdas vienīgi, tas tāds baigais lielais mīnus. Un Nicks Richards bez Marki Williams Charlotte iet pa startā pa centru, zolīdi diezgan, nu Marks Williams, ja man prasa, šobrīd viņam tikai liek to doubtful šo te birku klāt, kas nozīmē, ka viņš it kā kaut kad drīzumā varētu nedēļas laikā divu atgriezties, bet man
man nekas no tās visas informācijas tukšās un skopās neapmierina. Un izskatās, ka Niks Ričards, kurš jau bija izcils kā rezerves centrs, būtībā ņemams LFL-ā, vismaz kā streamers, tagad iet pamatā un noteikti jāķer ciet arī komandās, kuras kā minimums iet uz gariem ir jāņem ciet. Rojas knābiem man patika Andre Dromots. Nu, kuram tad nepatika Andre Dromots? Arī mūsu Instagram storijā bija dienas spēlētājs fantasyā. 24 punkti, 25 rebounds, tur bloki, bloki, man liekas, bija kāds stils arī izcils no spēles uzbruka, divi sodiņos bija. Tā kā Dromots reko arī informāciju pa Vucevicu, kad 7-10 dienas izlaidīs. Ņemot vērā Čikāgas šo sezonu, es domāju, drīzāk tās būs kāds 10 dienas. Tā kā vēl kādu nedēļu Rojas knābi un visi pārējie, kuri pa nakti negulēja vai no rīta agri piecēlās un savāca Andre Dromotu, vai jau pirms šī spēle savāca Andre Dromotu, varbūt priecīgu nedēļu var ar viņu braukt. Un tā kā Rebu elīte visticamāk jums būs vismaz ar šo vienu čali lielā mērā savākta. Tā kā tur Rojas knābiem no 9. vietas ir iespējas palīst augšā, bet mazā krīzīte. Es minētu, kad Rīgas moto ir mazā krīzīte, tikai tāpēc, ka viņam ir kausa izcīņa, un kausa izcīņā viņam ir sīvas cīņas, un sīvās cīņās viņam nevar palīdzēt. Kā vai Lenards, kurš visu sezonu ir bijis vesels, it kā viss kārtībā braucam. Pats arī Jurijs man rakstīja, ka esmu pat pilnīgi patīkam pārsteidz, ka viņš tik daudz man palīdz un spēlē. Tā kā īsti nevarot viņš sūdzēties, bet nu, pēdējās trīs spēles viņš ir izlaidis. Arī pirmo spēli šajā nedēļā viņš izlaidīs pret Charlotte. Arī DeAndre Hunters, kurš gan nav nekāds stabilais LFL spēlētājs, bet viņš ir ārā kādas pāris nedēļas. Viņš iemainīja arī LaMelo Ball, kurš ir traumēts pret un aizminot prom Jimmy Butleru. Tā kā viņš grib vairāk braukt savām kategorijām, viņš arī mini, ka viņam patīk field goals, free throws, three-pointers un assist. Tā kā LaMelo noteikti three-pointer assistā un arī punktos, ko viņš minēja. Un arī stīlos. Un arī free throws viņam nav tik slikts, tajās viņš noteikti viņam palīdzēs jaudīgi. LaMelo visticamāk, kad izvesļosies spēlēs vairāk par Butleru, back-to-backs, nu it kā baigi viņam nevajadzētu izlaist, bet nu vēl nav baigā informācija, kad viņš atgriezīsies, jo viņš it kā progresē, viņam kondīcija fiziskā arī progresē. Individuālās aktivitātes treniņos viņš veids, bet pagaidām 5 pret 5 viņš arī treniņos vēl nespēlē. Bet nu kopumā labs sastāvs arī. Dinividīs šonakt viņam nespēlēs, kas jau iznākot raidījumam būs jau aizdīt nakts. Bet kopumā labi draftējis Maxis, Jarrett Allens bez Mobley labs ir, Jabari Smith ir pamodies. Stephens Curry, Jaime Hakis no free agentiem, Talens Hortons Tuckers bija jaudīgs pāris nedēļas, viņam arī Van Vliet ir atmodies, Middletons atmodies. Tā kā viņam viss sastāvs, lai gan viņš ir otrajā vietā grupā, tikai mostās pa lielam un vēl atmodīsies, tā kā es domāju, Moto, viņš parāda, kāpēc viņš ir pat ar šādām rezervēm kausa izcīņā vēl iekšā un kāpēc viņš iet uz titulu. Viņš pat ir viens no top jau esot otrajā vietā, varbūt pat mans favorīts, varbūt viņš pat Gulbenes čempioniem ir man garā manā topiņā, bet nu par pašiem Gulbenes čempioniem viņiem iet no rokas sezona, viņiem ir gan traumu nav, gan free agentos viss kārtībā, tā arī Īsonu savācis. Avdija viņam ir, Jelenis Johnsons beidzot no traumām nāk ārā, kas arī free agentos sezonas sākumā savākts. Jānis, Mikals Bridges vēl ir bailovā sēži, kā kādam var pārdot, varbūt kāds grib no viņa nopirkt, Cole Anthony bija kādu brīdi lejā, tagad atkal ir atmodies, bet tās minūtes, nu, Colem Antoniem. Jāstās, kas būs ar Fulcu. Kamēr nav Fulca, braucam un baigi, man liekas, ka arī nedomājam. Par Clintu Capelo viņš noteikti var priecāties. Jarens Jacksons noteikti uzlabos savus rezultātus ar Jamo Rantu, un to jau redzam ir pirmjos mačos, lai gan tie punktiņi bišķi mazāk un aizsardzība nav, bet tas nāks atpakaļ, ticēt man. Vēl viena komanda, ko gribēju pieminēt pie tāda negatīvā, ir jeb krīzītes. Es teiktu aizputes āži, jo viņi ir 11. Vietā grupā un viņam sēž Ben Simmons, Bradley Beals jau labu laiku, reku Aaronam Gordonam ziņa, ka viņam ir savainojis seju un roku, 21 šuva viņam ir, jo viņam sakod paša suns. Andrew Wiggins atdzīvojās, cerams, ka atdzīvosies, pagaidām viņš ir pusmirons, Westbrooks ir pusmirons. Šitiem čaļiem ir jānāk atpakaļ.
Ar Bradley Beale, Simons, nu treidā tu neko atpakaļ, es domāju, ka nav pat jēga baigi ņemties, ja nu kāds patiešām uzprasās, var jau pamest, no tā, ja tu baigi neko nezaudēs, varbūt pamet kāds piedāvājums, bet nu pagaidām tu esi 11. Kamēr nav Beale, kamēr nav Simonsa, viegli, viegli tev nebūs, pagaidām 4-5 pat Rīgas sapņu komanda, kas ir 12. Grupā, tā kā pastarīšu duelī, interesantas cīņas, tas par šīs nedēļas grupu. Nākamdēļ atgriežamies atpakaļ pie Ilicu un nākamdēļ būs jaudīgs raidījums. Par menedžeru formā, Kārlis Dansbergs, Ziemes Elis, volume 2, 3A grupā, 9. Vieta, it kā 34, 46, 1, jā, James Hardens, Karls Antonijs Towns, labi čaļi savākti, bet kāpēc viņš ir menedžeris formā, jo viņš uzvarēja grupas vienu no top komandām pret 4. Vietu, 9. Nedēļā, pagājušajā 5-4 uzvara. Kas man ļoti vēl patika, bija Andre Drummonda paķeršana, viņš šodien no rīta viņu savāca ļoti, ļoti operatīvi, ļoti, ļoti skaisti, un zinām, jau minēja par Andre Drummondu, nu, viņš jau 15 minūtēs bija jaudīgs, reku, 7:52 no rīta norēģēja Kārlis Hop, pirmais no līgas, jeb grupas, es domāju, ka daudz gribēja, bet viņam tas miegs bija mazāks, agri piecēlās, un Drummonds ir iekšā. Drummonds, nu, zinām, viņš savā Detroits laikā bija top 20, top 30 spēlētājs, viņš jau pat tagad ir pēdējās divas nedēļas top 50, ar tikai vienu patiešām lielu minūšu spēli, tā kā Drummondam viss būs kārtībā vēl nedēļa. Nu, kas ar Ciema Zeli noteikti no pēdējās nedēļas 4-5, viņš rotē pa 9-10 vietu grupā pa lielam. Astotniekā tā arī nevar iekļūt. Sezonas sākumā viņš bija astotniekā, bet tagad viņš pie pašas robežiņas. Nu, bija brīži, kad viņš bija tuvāk, tur pusotras, divu kategoriju uzvarēto attālumā. Tagad viņš ir nedaudz attālinājies. Tik tuvu nemaz nav, ir 3,5 astotai vietai kategorijas, lai iekļūtu astotniekā, bet nu es domāju, ka viss ir iespējams, Drummonds noteikti dos būstiņu labu, un kopumā tāda laba, pārliecinoša, mazais pārsteigums uztaisīts, un par to arī viņš ir nedēļas menedžeras formā. Barterīts, nu pagājušajā dienā stāstīju par 2-1, par 2-1 treidu, kurā it kā arī bija 2-2, bet nu viens bija tāds piemestais čalis, ko uzreiz nomets frieģētē. Nu šonedēļ paskatījos, es atradu, manuprāt, tādu 3-2 treidu, jau, kur ir Hartensteins, Karijs, Wendells Carters pret Irvingu, Poetlu un Middleton. Nu manuprāt, nu sakiet, kuri jūs prāt ir tā puse, kur ir 3 un kurā 2 sadod? Nu manuprāt tā ir Irvinga, Poetla un Middletona puse ir tur, kur iegūst 3 labus spēlētājs, un Hartensteina Karija puse, kur it kā iegūst 2 labākus spēlētājs, it īpaši Karija vārdā. Nu, Hartensteins nav īsti sevi pierādījis karjerā tādā ilgtermiņā, starta pozīcijā ar stabilām, ilgām un biežām daudzām minūtēm mačos. Šozau mēs to redzam, pagaidām viņš vēl nav neko super fenomenāli parādījis ar tām minūtēm pieejamajām, bet nu, Rīgas šaudrs tāda aizsūdīja Hartensteinu, Stefenu Kariju un piemeta Wendellu Carteru, kurš tajā 3 centru rotācijā Orlando, kur bija tādze un vēl Mo Wagners grib minūtes pagaidām, Wendells Carters pēc rokas traumas laustiem, man liekas, ka pirkstiem viņš ir atgriezies pāris spēles, bet tik un tā vairāk par 21-23 minūtēm viņš arī nespēlē. Tā kā pagaidām Wendells Carters reāli, ja tīri skatāmies burtiski pa sauso statusu, viņš ir metams ārā, viņš ir tikai streamers. Tā kā viņš ir tāds piemetamais čalis, un Irvings, Poetlis, Middletons, nu, tie trīs čaļi ir stabili, nedaudz varbūt mazāk ir jauda, jo, piemēram, tajā pusē ir Karijs, kurš viens pats labā dienā ir top 5 spēlētājs pārējie, otrā pusē nav tādi, bet ir 3 spēlētāji, tā kā, nu, ko kurš izvēlas, 12. Vieta izvēlas paņemt bišu vairāk jaudu un 2 spēlētājs spēcīgākus, nu, Roberts Ešemalds izbalansē savu sastāvu, paņem 3, nu parasti jau, zikā, standartiņā gribas piekrist tam, kurš ņem 2, tur ir kā spēcīgāk, no free agentiem var piemest klāt, kāda būs okei, bet īstenībā šajā pusē man patīk tas, kuri tie 3 spēcīgie, Irvings, Poetlis, Middletons, ja tev ir īstās kategorijas, it kā Poetlis ar tiem pāriem diviem kopā nelīmējās tik labi, bet pēc vārdiem varbūt var tradot kaut ko tālāk vēl, man trīnieks patīk īstenībā labajā pusē vairāk. Tā kā tāds interesants trades, laižam tālāk pie nedēļas spēlētāja, jo trešo nedēļu pēc kārtas, Joels Embiids fenomenāli, patiešām monstrs, 3 nedēļas pēc kārtas ir labākais fantasy,
rankos, 40,7 punkti, 12 bumbas, 6 piespēles, virs stīla, virs diviem blokiem, virs trīnīša, labi procenti. Jau kuro nedēļu 4 turnoveri, turnovers gan neņemu vērā, skatos 8 kategoriju rankā, jo turnoveri nu var pārāk daudz ietekmēt visas pārējās 8 kategorijas, ja tu skaties arī to kā 9. 3 spēles, 2 uzvaras no Joels Embiids, monstruāli, 76 arī ir pa augšu austrumos, viss kārtībā, un, nu, ja tā turpinās, iet uz vēl vienu MVP balvu, un fantasy arī ļoti, ļoti spēcīgs kopā ar Maxiju, Tobias Harris arī ir pielicis bišķirt klāt pēdējos mačos, un viņi būs bīstami, Milwaukee un Boston it kā ir spēcīgāki, bet, ja šāds ir Joels Embiids, tie, kur ir dabūjuši, tie, kur ir draftējuši, ir priecāties. Jā, nu Joels Embiids pāris spēlītes tagad izlaidīs, viņu tur atputinās arī pelnīti. Starp citu, Pols Rīts ir izmantojams. Pirmajā mačā gan viņam tik labi negāja, ātri savāds piezīmes un nospēlēja tikai 11 minūtes savā standarta, savā robežņā reāli ir noturējās, bet es domāju, ka viņš, ja Embiids izlaidīs un ka šonakt arī būs, man liekas, ka šonakt vai rītnakt, Rīts turpinās visticamāk iet startā un vismaz vienu jaudīgu spēli vēl no rīta, es domāju, ka varat uzķert. Rekordi, aiziet, sāk iekt mums ritmiņš iekšā. Tātad divi jauni rekordi mums ir aizdītajā nedēļā. Tātad pirmais, Līvānu Hauks, Elitas B grupā, Kristaps Māsāns laboja pats savu rekordu. Tātad iepriekšējā otrajā sezonā viņam bija 116 tālmetienu vienā nedēļā. Un pagājušajā 9. sezonas nedēļā 122 tālmetienu iemesta Kristapam Māsānam un savu rekordu viņš pārspēja. Apsveicam Kristapu, ierakstēs tam mūsu rekordu grāmatās, vismaz uz vienu nedēļu, bet nu varbūt visu sezonu noturēsies, vai pat vairāk, kur redzam arī viens rekords ir pat no pirmā sezonas turās vēl, tā kā neko nevar zināt. Un otrs ir Teikas Tails 5B grupā, Atis Lišāns, nu minēja sezonas sākumā, nu tur pāris procenti, tur 0,3, 0,2 pietrūkst līdz rekordam un šetev. Gan vispār veselu procentu Atis Lišāns pārspēja iepriekšējo rekordu. Iepriekš tas bija 91,8% soda metienos pa nedēļu komandai. Un jaunais ir 92,59. Tātad dreiliņi iemetējiem Elites B grupā šogad spēlējot bija iepriekš rekords. Un tagad Atis Lišāns no 5B uzstāda jaunu. Nu 92,59 nu, izklausās ļoti, ļoti, ļoti spēcīgi. Nu, viegli tādu nebūs pārspēt. Nu, tas ir... es pat nevaru iedomāties, kas viņam tur sastāv. Starp citu nepapētīja. Vajadzēja papētīt, viņam tur notiek ir nebrīndi. Shells, Gilgis, Alexanders, Kemi Johnsoni, kaut kādi vēl tur trakie čaļi. Noteikti 3 punktu metēji. Stabili. Un tādā šie divi rekordi pievienojās jau pagājušās nedēļas kebaba rekordam. Jau 3 rekordi pa šo nedēļu savākti. Nu, patiešām interesanti mums te iet. Ieskrienās arī rekordi. Kalendārs nākamajā nedēļā, tātad divas būs mazās dienas, ceturtdiena, sestdiena būs 2 un 4 spēles, lielās dienas būs trešdiena un piekdiena pa 12 pa 14, kad tātad visticamāk nebūs jāņem neviens streamers no free agentiem un pirmdiena 8, otrdiena 6 un svētdiena 9 spēles. Back to backi, teiktu, ka nedaudz mazāk varbūt kā citas nedēļas, bet nu, būtībā tajos pašos skaitos, Charlotte pirmdien otrdien vienīgajiem, Brooklyna, Chicago, Memphis, Pelikāne, Oklahoma, Orlando, Sacramento no otrdienas uz trešdienu divas naktas spēlēs back-to-backā, Milwaukee vienīgajiem trešdien ceturtdien, Denverai, Golden State vienīgajiem ceturtdien piekdien un Boston, Houston, Indiana, New York, Philadelphia, Utah, Washington, viņiem ir piekdienā un sestdienā vienīgajiem komandām nedēļas nogalē back-to-backi. Nevienai komandai nākamajā nedēļā nav 2 spēles, visām ir vai nu 3 vai 4, tad 3 spēles ir Atlantai, Bostonai, Charlottei, Čikāgai, Lakeri, Miami, Oklahomai, Philadelphia, San Antonio un Washingtonai, un visām pārējām komandām ir 4 spēles, tā kā nu, neviens nebūs tā kā atstāts novārtā ar 2 spēlēm, bet visiem būs pieteikami sakarīgi grafiki. Un spēles mazajās dienās, kas tātad ir 4. ar 2 un 6. ar 4, uzreiz jāmina, kurā zaļu atzīmēju, Milwaukee ir vienīgie, kuriem ir abās mazajās dienās spēles. Pa vidu tā tad ir piekdiena, kad ir 14, kad būtībā tu tāpat neņemsi free agentus, 99%, ja ne visi 100%,
Un būtībā šito abu mazo spēļu spēlēšanu Milwaukee spēlētājiem var uzskatīt kā tādu, nu, tādu super mega back-to-back, jo tas ir gan mazajā dienā, gan tas ir kā tāds back-to-backs, jo tā kā tam ir tāda dubultā vērtība. Tā kā, nu, Milwaukee spēlētājs tuvojoties ceturtdienā, es jau lengtu, es jau skatītos, kas viņiem ietu vēl arī San Antonio, Golden State, Denveris spēlētāji būs mazajā ceturtdienā un mazajā sestdienā Philadelphia's, Utah's, Washington's, New York's, Houston's, Indiana's un Miami spēlētājiem. Pēdējais balva no pro basketbola ir Arvidam Turkam, viens no labākajiem rezultātiem visā LFL-ā. Pirmā vieta LFL grupā, labākais rezultāts kategorijas skaitā LFL elites grupās. Tātad viņam ir 53 uzvaras, 25 zaudējumi un 3 neizšķirti kategorijas, 67,3% un sastāvs vērā ņemams. Kas uzreiz ir jābilst, ka viņš ir gatavs pat ar šādu sastāvu, dot savam sastāvam rezervīti, mierīgi, bez steigas, viņš Kejonta Džordžam un Andrew Vigginsam ir devis vienu spēli jau sēžot IR spotā, atļāvis tur pasēdēt. Viņiem ir pa vienai spēlē bijusi un ne tā sliktākās. Andrew Vigginsam bija virs 20 punktiem, solīdi procenti, 3 rebi, 2 asisti, 1 bloks. Un šādu spēli un arī Kejonta Džordžs vienu viņam nosēdīja IR spotā. Tātad viņš nekur nestētās. Viņam bija labs drafts, viņam bija Hardens, Miles Bridges savāks, Holmgrens sēsnījos pikos labs bijis, Kapela jaudīgs, Podžemskijs, Ivys no free agentiem, tā kā Bauska Sneaks šo sezonu ir jaudīgs. Iesoļojas ir elites grupā šogad un Patiešām, es katru nedēļu skatos un Arvīds Turks neatslāpst, viena nedēļa bija kā nedēļas menedžers, šonedēļ iegūst arī dāvanu no mums, tā kā raksti man personīgi Arvīda iegūst no mums dāvaniņas kopā ar foršo basketbola veikalu pro basketbola, noteikti apskatiet, ir gan interneta veikals, ir gan fizisks veikals Rīgā, tā kā labas cenas un prieks ar viņiem būt kopā. Tā kā tāds mūsu raidījums šonedēļ visiem, nu tad jāvēl nākamais ir laimīgu jauno gadu, lai visiem viss izdodas fantasy sakarā un lai jaunajā gadā viss, ko esi vēlējies, viss, ko vēl ģimenei, galvenais, lai jums ir veselība un arī jūsu fantasy sastāviem ir veselība. Ar jums bija kopā es Armands, noteikti uzspied patīk šim video, pieabonē un tiekamies jau jaunajā gadā. Visu labu! Tūkstots reižu nakts, tūkstots reižu garām paiets. Tūkstots reižu sākts, tūkstots sapņu bejā palaists. Tūkstots reižu sāp, tūkstots tumšu ānu karot.